Aizvadītajā nedēļas nogalē Rīgā ieskandināti 27. Vispārējie latviešu dziesmu un 17. Dēļu svētki. Dziesmas svētku skaistās tradīcijas 150 gadu jubilejā Daugavpilī galvaspilsētā pārstāv 31 kolektīvs kopumā aptuveni 600 cilvēku. Svētku kuplās saimas lokā šogad varēsim vērot Daugavpils dēļu kolektīvu un koru, Pūtaju orķestru folkloras kopu, Tautas lietišķās mākslas studiju, Tautas mūzikas un koklētāju ansambļu, kā arī mazākumu tautību kolektīvu sniegumu. Dziesmas svētki ir mūsu nacionālā bagātība, mūsu tradīcija, un man ir liels gandarījums tam, ka Daugavpils ļoti kuplā skaitā piedalās šodien visā šajā nedēļā šajos vienreizējos Latvijas svētkos. Gatavošanās Latvijas kultūras dzīves 5 gadu svarīgākajam notikumam ir ilgstošs un darbietilpīgs process, kas sākas vairākus mēnešus pirms dziesmas svētkiem. Tomēr gan pieredzējušie svētku dalībnieki, gan tie, kam šī gada sarīkojums kļuvis par pirmo mūžā, vienprātīgi atzīst, ka tas raisa patiesi patīkamas un saviļņojošas emocijas ikvienam dziedātājam, dejotājam, mūziķim un māksliniekam. Dejošana man ir tā ir svēta lieta. Tiešām. Es visu dvēseli atdodu. Jo man tas patīk. Ja tu nāc dejot, ja tu atdod sirdi un sevi atdod 50 gadu atpakaļ, uz dziesmu svētku 100 gadi, es nesu pašā priekšā karogu. Tas bija liels gods no Daeles. Aizmugurē gāja 100 gadus tā emblēma ar mūsu puišu no Daeles nesa. Un tagad es atkal iešu pēc 50 gadiem. Varat iedomāt, kāds emocionāls atbalsts mūsu kolektīvus, kā tas ir kolosāls. Cilvēki šitie ir, kas viss atdod sevi. Mēs esam dažādi, jā. Dažādas ticības, dažādas tautības, jā. Es esmu luterāns, ir katoļi, ir pareizticīgie, vecicīmē, bet visus vieno deja. Atdeva deja. Un tas jau vispār ir. Ja var šitā savienoties viss kopā, tas ir kolosāli. Latgaliešu dejas ir mana sirdī. Es gaidu iegūt kādas īpašas jūtas, jo es pirmoreiz piedalīšos dziesmu un deju svētkos. Ir īpaši gaidu kaut ko tādu jaunu no deju liela uzveduma Mužīgais zinējs, jo tur būs ļoti daudz dalībnieku un to starp arī mēs. Deja ir mana iespēja komunicēt ar citiem cilvēkiem, nevis ar vārdiem, tur krievu valda, latviešu valda, ukraiņu un tā tālāk, bet tieši ar deju, kad es dejoju un tautas terpos, tas ir tiks tāds uztraukums, jo es sapratu, ka es esmu kā, nu, kāda vesela daļa, ka mēs visi veidojam kādu kopu, kad cilvēku latviešu nacionālu kā kopu. Man ir gods dejot latviešu dejas, it īpaši latgaļu dejas, kad es deju Abrampolku, Sukasrīkas, Auk Magonīte, es jūtos mājas un man ir gods nest šo deju. Es gribētu uzstāties visai Latvijai, maniem vecākiem, mana vecmamiņa, piemēram, kura arī piedalījies 90. Gada 20. Vispārējos un 10. Deju svētkos. Un viņa piedalījies, viņa dziedāja kopkori, un viņa ļoti grib, lai es arī piedalītos, un man būtu tāda pieredze. Daugavpils kolektīvi jau daudzu gadu desmitu garumā ir dziesmu un deju svētku neatņemama daļa. Tā, piemēram, Daugavpils universitātes deju ansamblis Laime, kas dibināts 1955. Gadā, deju svētko šogad piedalās jau 15. Reizi. Tradīcijas tiek nodotas no paudzes paudzē, reizēm kolektīvos apvienojoties un aktīvi darbojoties veselām ģimenēm, kas dziesmu un deju svētku burvību šogad baudīs pilnā sastāvā. Mūsu ģimenei tas ir diezgan pašsaprotami, jo mums patīk ar vīru dejot, man ļoti patīk dziedāt, vīram nav dižu iebildumu, kad es to daru, tikai dažreiz pasaka, lai es to daru mazliet klusāk. Un meitas nu, jau no laika gala ir līdzi dziedājušas, dejojušas. Un arī šī folklora, tāda kopa, deju kopa ir nu, arī tāds kopā pavadīšanas brīdis arī ar ģimeni. Jo nu, mūsdienās jau laikam kopā ar ģimeni tev sanāk pavadīt ne tik daudz laika, cik gribētos. Un tad šī ir unikāla forša vieta, kur pavadīt laiku kopā ar ģimeni un arī tām jaunkundzēm nodotās tradīcijas. Dziesmu un deju svētki ir tikko sākušies un priekšā ir vairākas dienas, kad varēsim sekot līdzi daugavpiliešu un citu Latvijas kolektīvu radošajām gaitām. Taču pirmie lauri jau ir plūkti. 1. Jūlijā Daugavpils vienības nama vīru koris Forte ieguvis pirmo vietu dziesmu svētku kuru konkursa finālā Koru kari. Ļoti skaists sākums šajā gadā, jo mūsu Daugavpils vīru koris
saņēma pirmo vietu koru konkursā. Labāko vīru koru Latvijas konkursā. Mēs ļoti esam lepni, jo iepriekšējos gados vienmēr Forte bija palicis otrā vieta un tad beidzot mums ir pirmā vieta. Kopumā šajā prestižajā konkursā piedalījās 4 kori no Latgales un 3 no tiem pārstāvēja Daugavpili. 3. jūlija vakarā latviešu skatuviskās dejas lielkoncertā Balts Daugavpili pārstāvēs deju kolektīvs Laismiņa. Savukārt 6. jūlijā tautu dienā Raduma spēks Vērmanes dārzā savus sniegumus rādīs 12 Daugavpils mazākumtautību kolektīvu. Daugavpils kolektīvu priecēs skatītājs arī deju vielizvedumā mūžīgais dzinējs noslēgumu koncertā kopā augšup un citos pasākumos. Plašāka informācija par vispārējiem latviešu dziesmu un deju svētku pasākumiem un biļetēm pieejama vietnē dziesmasvētki.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības komunikācijas nodeļa. Zem sīlas ir majiem zem.